Visu laiku parādās jaunas platformas, ir jauni veidi, kā ar saturu strādāt, ir nenormāli daudz saturs, viss kaut kas notiek, viss kaut kur pasaulē, apkārt mums. Saturs ir, platformas ir. Ir daudz viegli visādi rīki, ar kuriem šo saturu apstrādāt un radīt, tā kā iespēju ir ļoti, ļoti daudz. Taču šīs daudzās iespējas un šis satura piesātinājums arī rada to otru problēmu. Kā tad ar to visu tik galā un ko tad ražot un kā tad sasniegt šo auditoriju, kas ir tik piesātinātā vidē dzīvo šobrīd. Ja pasaulē tur vadošie mediji nodarbojās ar virtuālo realitāti, ar hologramām, ar automatizētu žurnālistiku, tad mums jāsaprot ir Latvijas realitātes, Latvijas žurnālistiskās kvalitātes, mūsu pieejamības, mūsu naudas maku biezums un tehnoloģiskās arī iespējas. Un kaut kas no tā visa ir jāpaņem, jo mēs tomēr sacenšamies vairāk ne tikai savā lokālajā vidē, bet arī globālajā vidē. Ir jāatrod fokus gan saturā, gan platformās. Es varbūt sākušu ar platformām. Manuprāt, šobrīd Latvijā, ja grib radīt foršu mediju saturu, tas ir jāpielāgo, jārada Facebookam un Instagramam. Tās ir platformas, uz kurām ir obligāti jāstrādā. Bet ir vēl viena platforma, kura, manuprāt, šobrīd Latvijā nav novērtēta un kurā jāmēģina radīt kādas inovācijas, ir WhatsApps un iespējams Telegram. Tā kā saturs arī ir tik ļoti daudz un ir ļoti piesātināts, arī ir jāatrod savu nišu. Ja mēs runājam tieši par Latgales reģionu, tad katrā no pilsētām var būt uztaisīt līdzīgu stāstu par to, kā iet skolā ar eksāmeniem. Tomēr būtu jāfokusējās. Ja mēs esam no Daugavpils, tad varbūt fokusējamies uz Daugavpilu, un tā ir iespējamība lielāka, ka mēs varētu sasniegt lielāku, iesaistošāku auditoriju tieši šajā reģionā, ja mēs atrastu veidu, kā nofokusēties un stāstīt cilvēkiem, kas ir aktuāls šeit. Tad varētu arī meklēt veidus, kā tad to monetizēt ar laiku. Bet tad specializētais saturs, kas arī ir tālāk jāmeklē, kā viņu nodot specializēt šīm grupām konkrētajās platformās. Ja mēs runājam, piemēram, par Facebooku, tad mums jādarbojas Facebook grupās, dažādās domu biedru grupās slēgtās, atvērtās. Ja mēs runājam par Instagram, tad tur pagaidām nav pilnīgi skaidrs, kā tur dabūt auditoriju, bet tur ir obligāti jābūt. WhatsAppā arī var veidot šos sarakstus, kā sūtīt cilvēkiem paziņojumus. Manuprāt, ļoti efektīvs veids varētu būt arī newsletters tipa e-pasts. It kā tas ir izklausās vecmodīgi, bet e-pasts nekur nav miris, mēs visi lietojam e-pastu. Katras šīs darbības veicot, mēģinot eksperimentēt ar kaut ko jaunu, ir jāvērtē efektivitāte, bet nedrīkst neeksperimentēt, pretējā gadījumā mēs nokavēsim atkal kaut ko.